Re, viss ēters ir te! No rītdienas, no 21. novembra līdz nākamā gada 21. februārim Latvijas Nacionālā mākslas muzeja galvenajā ēkā aplūkojam izstādi nepieredinātās dvēseles simbolismas Baltijas valstu mākslā. Tas ir vērienīgs visu triju Baltijas valsts simtgades koprojekts, ko pirms dažiem gadiem ar ievērojamiem panākumiem izrādīja prestižajā Orsay muzejā Parīzē. Un vairāk stāsta Ilze Stranga. Simbolismu laiks Baltijas mākslā bija no 19. gadsimta 90. Gadiem līdz 20. gadsimta 30. Gadiem. Un izstāde nepieradinātās dvēseles atklāja izcilo profesionalitāti, kādā mākslinieks strādāja. Simbolisms, kas dzimis Francijā 19. Gadsimta 2. Pusē, iespaidoja visu Eiropas kultūru, arī Baltijas mākslas kopaini. Un to Latvijas simtgadē vērienīgajā notikumā Orsay muzejā Parīzē ieraudzīja skatītāji. Johanna Valter, zemnieku meitene, ir atgriezusies Rīgā. Šo izvēlējās Orsay muzejs. Vēstījums ir tas, ka Johans Valters nāk no šīs lauku vides, kā visa mūsu šī paudze, bet tajā pašā laikā skats šai meitenei ir tālumā ļoti lielā ātrumā sasniegt mākslinieciskā, zināmā mērā, kulmināciju, nākot no zemnieku ģimenēm. Un pārdzīvojot tajā ātrumā, kas bija pirms 100 gadiem, šo tiecību uz avangārdu, šo tiecību uz jauno domāšanu, neapstāties šeit. Darbiem piemīt patiesa oriģinalitāte. Izstādes nepieredinātās dvēseles simbolismas Baltijas valstu mākslā. Ģenerālkurators un tās koncepcijas autors ir Rudolfs Rapetī, plaši pazīstams Eiropas simbolismu pētnieks. Rīgā izstādes akcenti iekārtojumā ir nedaudz savādāk nekā Parīzē, Viļņā un Tallinā. Kur izstāde jau pabijusi. Mums pieteikums, protams, visam projektam ir zemnieku meiteni, bet pieteikums ieejai izstādē, tātad pirmajai uvertīrai, tas ir Rozentāls, kurš devās uz Eiropu un varēja, zināmā mērā, reflektēt par Eiropas virzieniem. Mēs atceramies izstādi Viļņā. Tas ir Mergitur un tas ir Ferdinands Rušits. Stāsts ir par šo Polijas Lietuvas lielkņazisti, kura tātad dodās pa Viļņiem kā kuģis, kā faktiski kuģi vraks, un tomēr iet bojā. Vērienīgo motīvu un rokrakstu panorāmu ekspozīcijā veido vairāk nekā 160 eksponātu no Baltijas valstīm. Šo sadaļu, mītu un leģendas, ļoti liela nozīme ir igauņu mākslai, jo tātad tieši igauņu mākslinieki, kā Oskars Kallis, kā Nikolais Trīks, pievērsās Kalivo epogam, kas ir tātad igauņu nacionālais varonis un nacionālais epos. Vizuālā mākslā igauņi tādā mērā, tādā vērienā ir atšķirīgi no mums par sakņu un eposu ilustrēšanu. Klajā nācis arī apjomīgs izstādes katalogs. Izstāde nepieradinātās dvēseles simbolismas Baltijas valstu mākslā aplūkojuma līdz februāra beigām Nacionālajā mākslas muzejā. Ilze Stranga, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.